Āķīgas mīklas atjautības uzdevumi un veikli pārvarami šķēršļi ļaus labāk izprast vajadzību glābt kā sevi, tā arī vidi sev apkārt. Ar šādu uzsaukumu nu pat Madonā uz 3 nedēļām atklāta izlaušanās spēle ar mērķi nevien izklaidēties, bet arī izglītoties. Izpildot uzdevumus, no telpas jāizkļūst ne ilgākā stundas laikā, un sarežģījuma gadījumā iespējams lūgt organizatoru palīdzību sazinoties par rāciju. Šī istaba ir veidota par vides tematiku, par vides aizsardzību, par to, kā mūsu planēta dzīvo un jūtas. Te ir daudz uzdevumi, kas ir uztausti, uz dažādām maņām balstīti, arī matemātiski. Ir arī tāda opcija, ka tad, ja nāk tikai pieaugušie, tad mums ir uzdevumi, kurus mēs varam sarežģīt, pagrūtināt, tā pakāpe ir maināma. Man pašai likās, ka tas ir ļoti vienkārši. Nu, man, bet izrādās, ka nē, ka mūsdienu bērnam, kuru noņem nostā teikt no telefona, no planšetes, no jebkāda interneta, tātad pie loģikas, pie tādas neparastas vides, kur ir tumšs, kur skan cita skaņa, kur ir cita smarža, kā jūs jūtat šobrīd šeit, nu, viņu tas tā kā drusku izrauj no tādas ierastās vides, un tāpēc arī nav tik viegli. Būtiski, ka Madona ir viena no retajām vietām, kur izlaušanās spēlē iespējams piedalīties bez maksas. Šobrīd ir ļoti daudz un populāru šīs istabas dažādās pilsētās, bet cik es zinu, tad vairāk par maksu. Ir arī muzejos, kur ir bez maksas, bet tomēr vairāk tās ir maksas istabas, un tās maksā diezgan dārgi. Tāpēc arī bija tā doma, ka mēs to rada mūsu bērniem, un ka tas ir bezmaksas, lai visi var to izbaudīt. Kaut kas zils. Nē, re. Mēs tur gāju pusam traki. Mēs skrapi iekļāvāmies stundā, un nu, vispār ļoti interesanti. Man ļoti patika, kā nostrādāts, un patika tā sociālā tēma, tieši, ka tur pa vidi saistītā laika aizdomāties par atkritumiem un par piesārņošanu un par dabu. Tur drusku arī tādas bailīgas sajūtas vienā mirklī, kur tāpēc, ka tumsā liekas, ka tas kaut kas pa īstam notiek, ka tas ir kaut kas džungļos un visu tā atmosfēra un mūzika. Ļoti labi nostrādāts. Tur bija katrs sīkums pārdomāts, piemēram, ja ir džungļa ainā, tad ir mērkaķi ar brillēm, tur gaismiņa, suguns, kurs nevar saprast, ka tu atrodies vienā lielā telpā, bet tev ir sajūta, ka tu ieej tiešām tajā dimensijā. Tas ir kā plus, ka ir bez maksas, no jātērē nauda. Bet es domāju, ka tas ir tikpat interesanti kā Rīgā. Es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka karantīnas laikā ir iespēja bērniem tā kā par velti izmēģināt dažādas iespējas, ko spēja sniegt tā kā paši madonieši, jo es uzskatu, ka tas, ko ieguldīšu darba vadītāji, ir tiešām tas, ka viņiem varētu prasīt par to samaksu, jo tas tiešām bija kaut kas fantastisks. Vairāki no spēles dalībniekiem savu atjautību pārbaudījuši arī citās izlaušanās istabās, tāpēc lūdzām tās salīdzināt. Rīgā tā teikt, grūtības pakāpe bija daudz augstāka, un manuprāt, nu, šis bija domāts tieši bērniem, varbūt ne mums, bet tāpat tās bija ļoti interesanti, un man patika dekorācijas un mūzika un tā atmosfēra visa. Ja salīdzinu, tas bija priekš pašu veidot, tas bija ļoti interesanti un diezgan arī labi uztaisīts. Varbūt nav tas tikai kā pagaida, bet nu, tik un tā bija ļoti labi. Tur jau ļoti liels ieguldīts rūpes un viss atrodot un tie jautājumi un pārējais. Bet nav nemaz tik viegli, tur nokļūties vienā skaitlīte, nevar atvērt kodu un viss un nekur nālāk netiec. Man ļoti patika, ļoti pārsteidza. Un lielu paldies jāsaka atsaisinātai, kurā tiešām ir ieguldījusi savu darbu un dekorācijas viss bija tiešām fantastiski. Pieņemsim Rīgā un kaut kur citur, es zinu, ka tas maksā 30 un uz augšu eiro. Un tad šeit mums ir iespēja to darīt pilnīgi bez maksas. Kādam ir vieglāk, kādam ir grūtāk, bet kaut ko vajag darīt un vajag kaut kādas pozitīvas emocijas. Un tas, kas mūs fascinē šobrīd, kad bērni iziet ārā priecīgi, un mēs stāvam te citreiz tajā koridorā un klausamies, kā viņiem iet. Jā! Nu, tur visādi, man izdevās, es varu. Nu, tas ir tāds fantastisks brīdis, kad tu saproti, kad tu neesi strādājis velti. Jāpiebilst, ka ļoti lielu sabiedrības interesi izraisīja arī organizatoru pavasarī veidotais ģimeņu izzinošais piedzīvojums Graviņas izaicinājums, kurā piedalījās vairāk kā 50 komandas. Savukārt izlaušanās spēle interesantiem būs pieejama līdz 21. augustam ar iepriekšēju pieteikšanos. Kontaktinformācija pieejama Madonas bērnu un jauniešu centra Facebook lapā. Ramons Zariņš, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.